Dziesma numur viens, nu jau vairākas nedēļas, pat mēnešus, gribētu teikt, pēc kārtas muzikālās bankas topā. Jaunais tops sestdien no 12. līdz 1. Un šobrīd studijā joprojām Baiva, un gribu sūtīt vismīļākos sveicienus arī ar šo dziesmu visiem, kam sākas jaunais mācību gads, varbūt kā vispār tā kā jauna dzīve sākas. Lai jums viss izdodas, lai veicas, un lai tāpat kā veicas prāt vētrai un arī muziku kopīgi muzikālajā bankā. Un šodien, kā jau 1. septembrī, pirmo reizi mūsu studijā, tā kā, kad iesaku uz jauno mācību gadu, uz jauno cēlienu, varbūt arī tā kā pirmo reizi uz eksāmeni ir ieradusies ar savu pirmo singlu dziedātāja Elze Rozentāle. Sveika, Elze! Sveika, Baiva! Tikai tiešām pirmais singliņš tev ir iznācis, es tā pārbaudīju, mums varam teikt, ka tiešām... Ordināla mūzika, jā, tas ir pirmais. Uh-huh. Pirmais. Bet kaut kas citādāk ieraksts arī ir bijuši kaut kāda ar džezu kopā, jā, vai ar kabarē? Protams, uh-huh. tas ir arī rokgrupiņa kādreiz bija, uh-huh. un viss tas, bet tā ir mana mūzika, un mans tāds pirmais ir šis. To mēs arī pavisam drīz dzirdēsim muzikālajā bankā, vai tu vari pastāstīt, kas tas ir par projektu, jo tas, saprot, ir sastāvdaļa no kāda lielāka projekta. Jā, tā ir pirmā dziesma no topošā albuma Lakstīgala, un šo dziesmu sauc Kais liela dziedātāja. Un kas ir interesanti ar šo visu, ir tas, ka tā vārdi ir tautas dziesmas vārdi. Visam albumam būs tikai tautas dziesmu vārdi, kas būs, kuras arī šobrīd sēžu un meklēju atlasu gaismas pilī Dainu skapī ieraksies. Un, tik pamatīgi, tā toties, nopietni. Toties mūzika ir absolūti mūsu. Kāpēc saku mūsu? Tāpēc, ka es strādāju kopā ar saviem trim brīnišķīgiem kolēģiem no etno džeza grupas Burmani, kas ir Kaspars Kurdeko, Toms Poišs un Kaspars Vizuls. Un lūk, mēs kopā strādājot veidojam šo albumu ar ideju, kā tiks izmantotas citādas tautas dziesmas, nekā ir pieredze dzirdēt, plus viņas uztaisīt netik ļoti etnogrāfisku skanējumu, vai tur, teiksim, ar dūdām un koklēm, bet ar tādu mūsdienīgāku, bet tajā pašā laikā varbūt viņu galīgi nepārtaisot par popsi, vai kā to, teiksim, lai viņš tomēr saglabā šo vērtību, un arī šie vārdi, ko es meklēju, viņi strādāju kopā ar saviem kādreizajiem skolotājiem, etnomuzikologiem, tā, lai būtu viss kārtībā pareizi, lai es nebūtu šo tautas dziesmu kaut kā aizvainojis. Tu tagad varētu nosaukt savus skolotājus arī jau novsveikt 1. septembrī ēterā. Jā, viens no maniem sākumā tieši folkloras skolotājiem ir Pēters Jansons. Viņam noteikti sveicien ar visu ģimeni. Tad ir skolotāja Dina Liepa no folkloras kopa Kokle. Ļoti labi pazīstam mums arī klausītājiem. Jā, tāpat no Laiksnes un no citām apvienībām Dace Prūse. Ļoti daudz man ir ko nosaukt. Un tāpat Julgija Stalte. Un ļoti daudz. Visi skolotāji tev palīdz šajā albumā arī, ja? Nē, ne visi, bet katrā ziņā viņiem ir tie, kas man ir iedvesmojuši un ko es mācījusies no bērnības. Tāpēc arī šī izvēle ir, kāpēc mans pirmais albums ir šāds, tāpēc, ka šī ir pirmā mūzika, ar ko es vispār dzīvē uzsāku gaitas mūziķi. Tas jau bija pavisam lielā bērnībā, droši vien, vai ne? Nu, sākot no kādiem 6 gadiņiem. Mm-hmm. Jā, visas nometnes, visi festivāli, folkloras. Un... Tad tu tāpi tajā brīdī jau ar skatu visamaitātu un ar dziedāšanu, droši vien. Jā, kolektīvā muzicēšana mani jātika ielikt. Tālāk. Nu, tad mēs varbūt klausāmies šo jauno pirmo singliņu no jaunā topošā albuma, kas Jā, ir starp citu, šī dziesma ir veltīta manai mammai, arī vārdi ir par to un vispār par mācīšanos kā tādu, un ļoti labi 1. septembrī šis ļoti labi derēs. Bet tev mamma arī ir skolotāja, jā? Tā jā. Vajag arī var teikt reizē arī, jā? Jā, tieši tā. Tieši mamma, kurā mēs jau varam pēc tam pastāstīsim vai tagad izstāstīsim, kur mamma strādā?
Mamma vairs, nu jau sen kādu laiku nav skolotāja, bet viņa mācīja mūziku, viņa mācīja latviešu valodu un literatūru latviešu, un viņai bija arī pirmā folkloras kopa Skripči. Es pat tādu nebija dzirdējis. Nu, viņa nav, viņa bija tāda maza, maza posmiņa, kamēr mamma bija skolotāja vecminiekos. Un, un tas ir, jā, mani ievadīja šajā visā mūzikā, šajā pasaulē. Tad Elzas mammai arī daudz laimes un sveiciens 1. septembrī. Jā, protams. Labi, tad pirmatskaņojums muzikālajā bankā tieši šobrīd Elza Rozentāle un Kaisliela dziedātāja. Jā. Muzikālās bankas jaunums. Muzikālā banka Latvijas Radio 2 atbalsta Ventspils pilsētā. Nu, lūk, Elza Rozentāle ar savu pirmo dziesmu muzikālā bankā šobrīd, ka kais liela dziedātāji. Labi, ka tā māmiņa tur kārto šupulīt, vai? Jā. Jo man pēc jau likās, ka tu jau tā kā dusmīgi mazliet paliec, nē? Nē, vispār nē. Lai es tāds prieks un tāda gavila kaut kāda iezogās. Mēs jau mūsu klausītāji noteikti jau zinu un jau bija pamanīja tevi kā ļoti spilgtu un tādu dziedātāju, kuru proti ļoti dažādās lomās un dažādos tēlos būtu šovā izklausies redzēts. Jā. Atkal kaut kas jauns, noteikti klausītājiem atkal kārtībā reiz pārsteigums. Jā, šis, jā, visi draugi, visi mani kolēģi saka, wow, atkal kaut kas savādāks, ko negaidīja neviens. Vai vēl kaut kāda tāda muzikāla tev projekta šajā rudenī un tuvākajā laikā ir gaidām, kur mēs tev varēsim atkal jaunās skaņās ieraudzīt? Jā, šobrīd tuvākais atvērtais koncerts ir Kalnsēm kvartālā. Tur sezona joprojām turpinās. Jā, tur Baltās naktas tās ir tā tieši 10. septembrs. Baltās naktas ietvaros mums būs Ninas Simonas programma, tā kā veltījums viņai. Tas tāds maziņš projektiņš, bet protams, sākās kabarē sezona man. Septembrī sākās visi mēģinājumi, lai decembrī katru dienu uzstātos un janvārī. Kaut kas jums būs kabarē, es saprotu. Jā, šogad sautās kabarē Pērle. Solisti Aija Vītoliņa, Ralfs Eilands un es. Un viss šis krāšņais arī šogad palādījuma koncerta zālē. Lūk, tāda vēl man ir tāda elektroniskās mūzikas savukārt grupa, kas sautās Northern Sea, ar ko mēs startējam arī Pozitīvusā un citos festivālos, arī ārpus Latvijas. Tas tāds, teiksim, tā ļoti moderns, mūsdienīgs, jaunas skaņas dejojamā mūzika. Jā, tāds projektiņš. Tad man ir arī Electric Elze, kas ir savukārt vēl savādāks, kas ir tāds tas ir svings mūsdienīgos ritmos kopā ar DJ Monstu un jaunajiem džēza mūziķiem. Tas ir ļoti, ļoti jauks projekts. To vajag sekot līdzi un nāk klausīties. Tas ir tāds, kas iet uz urā. Kur var sekot līdzi, kur var klausīties? Jūs noteikti varat sekot līdzi Facebookā, meklējot Elza Rozentāle, tur visi jaunumi ir. Tāpat, protams, Instagramā, Twitterī, kā jau visiem mūsdienās. Un dziesmiņu jūs varat klausīties iTunes, Spotifyā, Bandcampā, SoundCloudā, visur, kur vien mūsdienās jūs varat vai gribat vai jums sanāk dzirdēt. Es gribēju klausītājiem piebilst, tātad varat par Elzu arī par viņas jauno dziesmu balsot muzikālajā bankā. Mēs esam arī tāpat visur, pirmkārt www.lr2.lv vai www.muzikalabank.lv mājaslapa, Facebook, Twitter, Instagram un arī portālā draugiem LV. Tātad balsošana un sestdien jaunais top 15-nieks. Es ceru, ka varbūt Elza arī jau būs paspējis iekļūt. Ja ne šodien, tad varbūt nākošajā nedēļā.
Bet nu, tad, mēs varbūt arī tādu mazu cikliņu un nezināmais pāri. Jā, tu jau daudz ko tagad izstāstīji par ar mūziku saistīto, bet varbūt kaut kas tāds. Vēl vien nezināmais gan gribētu pateikt. Par mūziku saistīto? Par mūziku. Tās gribu jūs visus aicināt uz saviem solo koncertiem. Tas jau ar to vajadzēja sākt. Jā, bet tas vēl tālu, tas ir novembrī. Putna lidojums saucās, varēja jau šo pavasaru dzirdēt Liepājā Lielajā Dzintarā koncertzālē, bet ir liels pieprasījums un tas tiešām ir ļoti, ļoti skaists koncerts. Un beidzot viņš notiks Rīgā, kā visi gribēja, jo ne visi visur var izbraukāt. Protams, arī cilvēki, jā, nu tas ir ceļš jāveic, protams. Bet tie būs skaists koncerts 13. 14. 15. novembris Fonda Stricka villā, kas ir Rīgā, Brijāna ielas rajonā. Nu, jūs varat biļešu paradīzē meklēt biļetes, meklēt Facebookā informāciju par to visu. Būs ļoti, ļoti, ļoti skaisti koncerti. Tur mēs arī plānojam prezentēt albumu Lakstīgala sākuma koncerts. Tieši to arī gribēju tad vajadzētu. Jā. Tur būs tā pēc kādiem pāris mēnešiem albumu arī prezentācija. Jā. Labi, mēs turpinām vēl par... Vispirms nospēlēsim vēl vienu jaunu dziesmu no Jāņa Stībeļa, un tad mēs turpināsim vēl par to, ko mūsu klausītāji varbūt vēl nezin par Elzi. Muzikālās bankas jaunums. Un Jānis Stībels tieši šodien nāk klajā ar jaunu dziesmu Dejo vēl. Dejo vēl un Jānis Stībels ar savu jaunāko dziesmu. Uz karstām pēdām muzikāliem bankām. Muzikālā banka. Jaunākais un vērtīgākais latviešu roks un pops Latvijas Radio 2. Un šobrīd jau bez 3 minūtēm pulkstens rāda pustrīs. Tas nozīmē, ka drīz izskan muzikālā banka, bet Elza vēl apsolīja izstāstīt kaut ko. Nezināmais par... Nezināmais par tevi. Ko tu varētu klausītājiem vēl tādu atklāt interesanti par sevi? Nu, ja mēs runājam par mūziku, un ja šodien ir 1. septembris, tā ir gan. Jā, ir gan. es īsti laikam ļoti spilgti neatceros 1. septembrus. Nu, varbūt pašu pirmo, ja man bija jaunas skoliņas, tur bija sabijusies tāda, kā... Kurā skolā tu sāki iet 1. septembrī pirmo reizi? Tas bija Birzgalē. Mm-hmm. Birzgalē, labs jautājums, es pat nezinu, kas tas parājās, bet tik maziņi, es tur neinteresēju. Jā, bet kas interesanti, es nekad neesmu gājis pirmajā klasē, kā tādā. Mani vectēvs, es dzīvojos pa laukiem ar vectēvu un vecmām, un man vectēvs bija ļoti samācījis. Un tad man skolotāja un mamma, kas ir interesanti, nevis viņas pašas izlēma, kā darīt, bet viņas tiešām man mazam bērnam pienāca klāt un jautāja, tā kā tu gribētu? Tu gribētu iet pirmajā klasē vai uzreiz otrajā? Un es, protams, ka uzreiz otrajā man būs mazāk ciešana. Man jau toreiz likās, ka tas būs šausmo laiks manā dzīvē, kā iet skola. Jā, jo es biju tāds lauku bērns un biju forša brīvībā. Jā, un tā uzreiz otrajā klasītē gāja, bet ar ļoti maz gadiem. Un ja mēs par to runājam, tas laikam nevienam neiesaku vecākam tā darīt, jo ja tu esi, es biju, jā, pa tiem gadiem jaunāk pa visiem saviem skolas klases biedriem. Tā ir baiga atšķirība, man liekas, tādā mazā bērnam, vai ne? Bija grūti, jā, tā, ka es it kā no vienas puses bija forši, un bet no otras puses tas nav, tā nevajag darīt, iesaku tā nedarīt. Kaut ko droši vien tu mācībās tik līdzi, un tu jau biji visu to zināji, bet... Jā. Bet tu tādi, bija tāds rušiņas sīkais. Pa visu mēs vēl māziņš augumā, kā tāds, plus vēl 2 gadu jaunāks, protams, tur no skolā bērni ir nežēlīgi. Ir gan, jā. Un tā, bet jā. Bet izturēji tomēr, redzi. Protams, ka izturēji. Un rūdījies un paskaties tagad, vai ne? Jā. Tas man iedāko dzīves skola, protams. Labi, tad es saku tev paldies, ka tu atnāci šodien pie mums. Paldies. Un tad mēs aicinām 13. novembris, bija 14. Jā? Jā. Mēs aicinām uz taviem solo koncertiem, uz jauno albumu, Lakstīgā prezentāciju. Jā.
Un tad es ceru, ka arī pārējās dziesmas, jo visas taču būs latviešu valodā, ja jau latviešu tautas dziesmas vārdi, vai ne? Jā. Tad mēs gaidīsim arī šo albumu, arī, lai mēs varam vēl citas dziesmas arī spēlēt. Tieši tā. Labs, paldies, tā. Paldies, tā.